Mani sauc Kristīne. Līga man ir ļoti mīļa un tuva draudzene. Viena no manām tuvākajām draudzenēm. Mēs kopā svinam Līgas, Andas, Kristīnes un citus ģimenes svētkus. Glezna ar vieglu sirdi. Izmērs 30 x 30 cm. Eļļa un metāla lapiņas uz audekla. 2025. gads. Glezna garšo pēc karameles, pēc medus, kas samudžinātiem triepieniem izklāts uz audekla. Medus karamela veido dūmus, zeltainus. No gaiša zeltaina līdz viegli medus brūnam. Zeltainie dūmi aizņem lielāko daļu gleznas. Dūmi patiesībā ir pa visu gleznu, viens liels karameles mudžeklis un atsevišķi medus plunkšķi atdalījušies no lielā mudžekļa. Gleznas apakšējā labajā stūrī dodas vilciens gar pašu gleznas malu. Tā ir lokomotīve un viens preču vagons, debes zilā krāsā. Vilciena smalkās detaļas apmalis izcelts ar sarkano un koši dzelteno. Lokomotīvas priekšgals spodri melns. Gaiši un jautri tas dodas, pukšķinot savus dūmu mākoņus. Vilciena dūmi pārvēršas zeltainajā karamelē. Vēl viens solis un vilciens izbrauks no gleznas. Tas gandrīz jau ir sasniedzis gleznas labā stūra malu. Ja Līga glezna nosaukusi ar vieglu sirdi, tad tā arī ir. Viegli, bez jebkāda saspringuma, vilciens dodas uz priekšu, un zelta dūmi mutuļojas uz augšu. Dūmu apveidos pavisam viegli var saskatīt sirds apveidu. Daudz smalku līniju caurvijas, vijas cauri karamelei, neļaujot tai pārplūst pāri gleznas malām. Līnijas vietām veido trafaretu sapļus, zvaigznes un saules, vietām švīkas. Vilcienu vadītāju neredz. Man liekas, ka tas varētu būt kāds no rotaļu vilcieniem, kas atdzīvojies un iet savu gaitu. Vilciens ir ļoti tīrs, spodrām krāsām un baltiem riteņiem. Vilciens laistās zelta karameles gaismā. Katrs vilciens gribētu būt tāds, skaistais vilciens.